Re! Viss ēters ir te! Sašķidinātās dabasgāzes termināli būvēs Rīgas jūras līcī pie Saulkrastiem. Tāds ir valdības šīs dienas lēmums. Ministru kabinets uzņēmuma Skulta LNG termināla projektam par termināļu būvniecību jūrā pie Saulkrastiem piešķīra nacionālo interešu objekta statusu. Tam vajadzētu atvieglot projekta īstenošanu. Mērķis ir pabeigt terminālu līdz 2024. Gada rudenim. Vairāk stāsta Ilja Kozins. Nacionālo interešu objekta status nozīmē to, ka sašķidrinātās dabasgāzes termināli varēs būvēt un attīstīt ar mazākiem administratīviem šķēršļiem. Šādu statusu valdība nolēma piešķirt uzņēmuma Skulte LNG Terminal projektam. Ar šādu sašķidrinātās dabasgāzes celtniecību Latvijā mēs nodrošināsim, ka ne tikai nākotnē droši mūsu ekonomikai būtu dabasgādes kā izejviela, bet ka tā arī būtu par pēc iespējas zemu cenu mūsu uzņēmējiem un mūsu mājasemniecībām. Mērķis ir pabeigt terminālu līdz 2024. Gada rudenim, taču vispirms līdz 20. septembrim ekonomikas ministrijai ir jāsagatavo un valdībā jāiesniedz speciāls likumprojekts. Pēc tam tas būs jāapstiprina arī Saimā. Ilze Indriksone neuzskata, ka lēmumi tiktu pieņemti novēloti. Pieņemot lēmumus var būt pārsteidzīgi vai dodot, varētu teikt, garantijas attīstītājiem, neizvērtējot projektus ekonomiski, tiesiski un arī drošības jautājums neizvērtējot, varētu tikt pieļautas tādas kļūdas, kuras pēc tam pēc gadiem vērtējot, noteikti varētu prasīties pēc atbildības kaut kādiem lēmumu pieņēmējiem. Jāteic, ka projekta ekonomiskā analīze vēl turpinās. To veic auditoru uzņēmums PricewaterhouseCoopers. Rezultāti būs gatavi 19. septembrī. Tikmēr uzņēmums Skulte LNG Terminal atzīst, ka projektā ir arī tehniski izaicinājumi. Piemēram, gāzes vad būvniecība no termināļa uz Indžukalna gāzes krātuvi. Vienlaikus uzņēmumā ir pārliecināti, ka darbus ir reāli pabeigt līdz 2024. Gada rudenim. Arī iedzīvotāja bažas attīstītājs esot sadzirdējis. Patlaban tiek apsvērts arī variants, ka mēs varētu to platformu izbūvēt dziļāk. Respektīvi nevis 2,5 km, bet jau 5 km jūrā, tālāk atvirzīt no krasta un arī vairāk uz ziemeļiem, no Saulkrasta, no Skultes ostas teritorijas. Salmiņš atzina, ka termināls tiks būvēts primāri Latvijas patērētājiem. Lai investori būtu gatavi ieguldīt līdzekļus, ir jāvienojas ar gāzes patērētājiem Latvijā, pirmām kārtām lielajiem patērētājiem kā Latvenergo, par piegādēm tieši no šī termināļa. Šādas garantijas atbalsta arī ministru prezidenta biedrs Jānis Bordāns. Katrā ziņā šāda prakse, ka tādas vienošanās tiek slēgtas, ir arī ļoti izdevīgi abām pusēm. Nu, proti, ja viena puse sniedz garantijas, ka tā iegādāsies un tā ir nepieciešama tieši gāze noteiktos apjomos, tad otra puse var sniegt pretī garantijas, ka tā šo gāzi piegādēs. Taču ne premjers, ne ekonomikas ministre nekonkretizēja, kāpēc nacionālo interešu objekta status netika piešķirts dabas gāzes projektam Kundzincelā Rīgā, vai kāda bija šī projekta mīnusi. Ir zināms, ka par pamatu lēmumu pieņemšanai bijis drošības iestāžu atzinums. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.